Re, viss ēters ir te! Rīts ir silts, Latvijā mākoņi ir daudzgaisa, temperatūra plus 9, plus 12 grādi. Pūš lēns vējš, vietām arī dūmak un piekrastē vēja brāzmas nedaudz spēcīgākas, tur tās sasniedz 11 līdz 13 metrus sekundē. Nokrišņi šodien Latvijā kopumā būs maz, īpaši dienas pirmajā pusē, tikai vietām nedaudz uzlīs, bet vakar pusē Kurzemē gan līs vairāk un vietām arī stiprāk. Dienā mākoņu būs daudz, tomēr diena būs silta un atnesīs jaunus siltuma rekordus. Gaisa temperatūra sasniegs plus 10, plus 13 grādus un arī dienas laikā vietām būs dūmakains un arī saglabāsies lēns vējš. Galvaspilsētā diena lielākoties aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, bet vakarpusē gan jau sagaidīsim arī lietu galvaspilsētā. Un arī Rīgā temperatūra šodien svārstīsies ap plus 10, plus 12 grādiem. Tālākajās dienās arī pakādai lietu spilē nopilēs, bet silts laiks joprojām saglabāsies, līdz ar to arī nedēļas beigās sagaidīsim siltuma rekordus. Ceturtdien Mārtiņdienā gaisa temperatūra naktī būs plus 8, plus 12 grādi, bet dienā plus 9, plus 12 grādi un vietām gaidāms neliels lietus. Un savukārt piekdien naktī 7-11 grādi, bet dienā 9-13 grādi. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī brīvdienās būs silts un sestdien vietām termometra stabiņš varētu pakāpties pat līdz plus 14 grādu atzīmēm. Laiks arī kopumā saglabāsies lielākoties sauss, bet jauna dēļa gaisa temperatūra jau pakāpeniski sāk slīdēt uz leju. Līdz ar to varbūt ir īstais brīdis, lai sāktu jau domāt arī par ziemi.